jo reizi dzīvoja jauns kuģis. Viņš bija pats jauns. Kādu dienu viņš bija īpaši labā lomā? Jo jūs teicīs tāds kuģis, kurš visu to, kas labs un skaists. Radīja tik mās, jau kā vienciņa. Tur bija tas, kas nekam nebija. Bija nejauns, kurās acīs un kļuva vēl jaukāks. Skaistākās dabas saimnes tajā izskatījās kā pārīgi puķu kāpus. Un labākie cilvēki tur tur neklīdi, vai skābēja uz kāpus, vai mīpes vērā. Jūtas sacīja, tas bija tā kā jūtas. Ja cilvēks domāja, ka ir labi svēt un labi, tad spogulī jāgriezi ķēmijas pilnes. Pašam jūtam jāsmēs par savu veiklu izjūtu. Vispēcot jūtas kopās par skolniekiem, viņš turēja jūtas skolī. Bija domājies likot uz debesī, vai pasmējies par veikļiem. Un viņa turēja augstāk, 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 tuvāk vienu veikļiem, un tad bēžas skolas. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Ai, ak, tu vēl! Es gribu, lai viņiem
Thank you.
Thank you.
savu